Tas ir pāri pa kilo. Kāda lāpsta. Labs kaut kas. Tas ir asaris. Numurs pat stājas. Tas ir noteikti mans jaunais personīgais rekords. Sveiki visiem! Lielupe atbrauc patrankāt vimbas. Cilvēki vienkārši muļķi. Pilns. Pasēdēšu tā, apmēram līdz vakaram. Šitādā vietā, kur šodien es noķēru savu rekorda breksi, ka mēs bijām, kur šito video varat apskatīties. Tad uzjaukšu barību. Mēģināšu uz vienu kā tā intensīvi barot. No iepriekšējās reizes palika arī brekšu kā barības. Un kas ir jaunums Zebra Masterā, tagad var iegādāties internetu veikalā barības. Kur rastāšu links. Visu barību, ko es makšķerēju, apakšā zem video būs smuki linki uz saitu. Vienkārši jāuzklišķina un reiz atvers vaļā visu. Pagaidām, kamēr vēl nav inventārs, kādām makšķerēm vispārējo, viņi vēl tikai atjaunina to mājaslapu. Pēc tam, kad būs jau arī visas makšķeres vispārējais, tad viss būs sīki un smalki. Un iespējams, pat būs atlaižu kodiņš. Bet pagaidām, kamēr viņi vēl visi tur darbojās, mēģina visu sataisīt, tā lai viss būtu perfekti, tikmēr kā ir, tā ir. Jā, bet drīzumā jau būs atlaižu kodiņš, tā kā paliekam kopā. 2 kilogrami barības un 2,5 kilogrami zeme būs man šoreiz. Pieaugsim ūdentiņu. Tagad, lai viņi pastāv, tad es vēlreiz samaisīšu un piebēršu klāt krikumiņš un sākušu lādēt iekšā upē. Un kaut kā tā mēģināsim tirkt. Kaut kas ir. Nezinu, kaut kas maziņš. Pirmā zivs ir kaut kāda. Kas tur ir? Rauda? Nē, jā, rauda. Raudiņa pirmā ir. Es kādus 20 barotos ielādēju, uzliku 2 baltos ar motilīti, uzreiz pirmā zivtiņa ir. Ieliksim uzglabājumā tīkliņā, tad jau beigās paskatīsimies, ko man izdosies saķert. Tāds uzglabājumais tīkliņš. Man bija 3-metrīgais. Es, kad beidzu copi, es paņēmu, astāju pie upes uz koka. Un tā arī mājās aizbrauc. Atbrauc pēc tam atpakaļ, kājas jau bija pieaugušas. Ko darīt, būs iemesls nopirkt jaunu. Bet, jāiztiek, kā kādu ir, tādu maziņu. Paņēmu pludiņu makšķeri. Pie krasta uz sliekām uzliku, jo bieži vien ir tā, kad visevišķi pavasarī, kad vimbas ķer, tad pie krasta smuki asari nāk ārā tādi ap 300 grami, pat lielāki. Tad iemetīšu kaut kādas 4 bumbas, lai stāv, un pat var līni noķert šitādā veidā. Tādas stiprākas uztaisīšu, jo pie zemes ir kopā māls. Viņi stāvēs un lēnām skalosies ārā. Tāpēc arī maisīju tik daudz barību, lai var pludiņam piemest klāt vēl. No sākuma 4, pēc tam pēc kādām 3-4 stundām vēl kāds pāris bumbiņas iemetīšu. Tāda copīte. Kaut kas ir. Rauda gan jau. Maziņš. Lielupē sanākušas raudas. Drīz sajies visās mazajās upēs, tad viņas sāks nārstot. Nē, plicēns. Maziņš plicēniņš.
O, tas ir labs kaut kas. Smuks. Liels. Man tā ka breksis. Jū, būs breksīts. Nu, labs. Galvenais, lai neaiziet. Smukas zivs. Jū, breksis. Smuks. Tas ir pāri pa kilo. Kāda lāpsta. Āķīts pašā maliņā. Breksīts uz vimbu barības. Paskatieties. Kas pa breksīti smuka. Nu, labi, ap kilogramu būs. Bet smuks, vai ne? Breksis. Kas tur ir? Kaut kas maziņš atkal laikam. Rauda. Nē, plicēts. Plicēts. Šitās te maziņš. Pagaidām ir tā, ka ķerās tādas mazas zivtiņas. No sākuma bija doma likt tādā uzglabājumā tīkliņā, bet beigās es pārdomāju, laiž viņas vaļā uzreiz. Copa. O, kaut kas lielāks pat ir. Ja varbūt, ka beidzot vimba būs. Kaut kas smuks. Likās pēc vimbas. Pēc visiem sitieniem. Nu, būs man pirmā vimba beidzot. Nē, breksis. Ai. Tā arī smuks, breksis. Otrais jau. Breksīts. Tādas jau patīkam pavilkt. Vaļā. Labais. Skaisti līdz, vai ne? Cope. Jau vēl prom. O, ir kaut kas labs. O, kāds asaris. Es teicu, ka viņi te ir. Uz pludiņa vienmēr šitā ķerās asarīši pie krasta. Kas dzeltens. Paskatīt, kas pa kukainīti. Smuks, vai ne? Labais. Vienmēr šitā ir, kas samet barību uz pludiņu pie krasta, šitā ķerās. Bet, nu, šeit vēl maziņš ir. Ir vēl lielāki. Vienīgais mīnus ir tas, kad āķis ir ierīts dziļ. Bet, nu, ašuk ir. Tādi dzeltenīgi, smuki, skaisti. Labs. Nepaspēju vienīgais iefilmēt to copi, jo uz asari tā, kad stāv pludīšu uzreiz aiziet. Pirmā zivs man uz pludiņu šogad. Ir kaut kas atkal labs. Paliels. Makšķi ir vienkārši taisnēs, kamēr uz pludiņu tur skatos. Šitais ir labs. Smuki pretojās. Zivtiņa. Sāku iegliet, vairs nesitās. O, breksis, redzēju. Nu, vimbas neņem, vismaz kāds labums. Brekši smuki ņem. O, jā. Labs. Aklāķīts pašā maliņā. Breksīts. Nu, nav kilograms. Vai kilogramīgi noķert. Var redzēt jau, kādam ir bijis uz āķa. Otrā pusē lūpiņai. Vaļā. Brekši. Aizvuka pludiņu.
O, ir. Kas tur ir? O, labs kaut kas. O, tas ir asaris. O, to es saprotu. Paskatieties, kas pa krokodīlu. Ejiet, nost. Kāds tik dar? Tad jāatlaiž aukla. Ot pa šitiem es runāju. Ot pa šitādiem asariem es runāju lielupes. Uz šitādi viņi skaistuļi. Paskatieties, draugi. Uz pludiņu. Vienkārši kaifs. Pasakiet, ka nav kaifs. Šitādas monstras vilkt ārā. Jā. Pat labāk nekā visi brekši, visas vimbas. Vienkārši pasaka. Šitā te labais. Es zināju, ka es notiešu. Šitā ir katru pavasari. Katru pavasari šitā ir. Tieši vimbu laikā. Un tie asari vēl pilni ar ikriem ir parasti. Labais. Smuka cope bija tāda. Pludiņš zem ūdens un tieši tikko izvilkt to breksi un reiz sekoja copi uz pludiņu. Cik es esmu nopētījis pa visiem šitiem gadiem, kad tu samet barību, tās mazās mailītes pienāk pie tās barības un ēda pie krasta. Uzreiz asari klāta un tāpēc arī ņem. Jo bieži vien tā, kad tas asars uzceļās uz augšu un tās sīkās vienkārši pa gaisu aiziet. Tāpēc man radās šitāda ideja. Bet, var trāpīties arī smuks līnis kāds. Peld. Ko tu tur savus spārnus izplati? Numurs pat uz kājas. Taču! Galvenais, lai auklās neieiet iekšā. Peld prom. Pludiņi. O, ir. Labs. Maziņš. Ašuks. Mazākais šodien. Asarīts, bet mazākais. Šodien uzreiz laidīsim vaļā. Ja mēs āķi mierīgi dabūsim vaļā, ierīs vienkārši. Sākās vakara copīte laikam. Drīz iemetienā copi uzreiz sako. Kas tur ir? Es ka nesaprotu, kur ir vimbas? Kāpēc vimbas nenāk ārā? Kas tas tāds? Ālans. Ne, rudulis. Šitādu, tas ir noteikti mans jaunais personīgais rekords. Paskatieties, kāds rudulis. Tas noteikti ir rekords. Zelta ziltiņu noķēra. Ievēlēsimies 3 vēlēšanās un laidīsim vaļā, vai ne? Kā es domāju. Ja nav man ne svari līdz nekā, nevar es tam nosvērt neko. Bet tas noteikti ir rekords. Kad es zelta ziltiņu. Mērlēns man arī nav. Labi, es ielikušu uzglabājumā tīkliņā, pēc tam palaidīs vaļā. O, ir. Maziņš kaut kas. Vai aizgāja? Kaut kas ir. Au. Plicēts. Šitās? Jā. Plaudis. Maziņš plaudis. Laidīs vaļā? Tā ir tā pati. Tā ir tā pati zivs, kas lielā tur. Copi beigsim. 6 stundas pavadīts pie ūdens. Kaut ko jau izdevās noķert. Bija cerība lielāka uz vimbām, bet, vimbas šeit nav. Bet vismaz noķēru breksīšus un raudiņu un asarīšus. Jā, asarīši vairāk sapriecēja mani nekā pārējās zivis. Jā, nomērīsim. Man vajag nomērīt ruduli, jo man rudulis ir
Šitanī te, ganī manā YouTube kanālā nav ruduļa ielikts. Šitais noteikti ir lielākā zus, ruduls, ko es esmu noķēris. Ja svarī nav. Viņš ir smuks 33 ar pusi. Nē, 33 būs tomēr. 33 centimetrīgs rudulīts. Kaut kādi, nezinu, 500-600 gram varētu būt. Peldi zelta ziltiņa 3 vēlēšanās. Lai šogad uzlaboju brekšu rekordu. Vēl ir draugs mājā. Paņemšu uz mājām šito breksi, kurš lēkā. Tas ir laikam lielākais. Nomērīsim pierēju šito. 40 centimetri. Viens breksis. Cik tā ašuks ir liels. Ašuks arī ies uz māju. Kaimiņiene paprasīja ziltiņas aizdīšu viņiem. Plus 3 brekši un viens asarīts. Asaris ir 32. Normāls ašuks. Bet viņi vēl lielāki ir šitien. Tā kā ķer uz pludiņa pie krasta, tad viņi vēl lielāki ņem. Un tad man izdevās vēl šitādas maziņas. Vietējais var redzēt zeltani. Zeltans un balts. Šodien stopēju uz Lārpīlu barībām. Breksis. Nu šitā te iznākums man. Bet nu, vismaz labāk tā nekā ašuki peldi prom. Un mans uzglabājumais tīkliņš arī izģērbā. Būs jāpērk jauns. Reku, visas stieples izlīd ārā. Tā kā tā, labi, paldies, ka skatījāties. Abonējam kanālu, uzspiežam laiku. Nākošais video iespējams ar brekšiem. Spiedīsim uz brekšiem. Labi, tā. Astāsim, lai kādam nodara. Viņam vienīgais riņķi salausti. Augšējais, apakšējais. Apakšā pa caurumtiņam ir kaut kādam. Gan jau kādam noderēs, lai stāv. Uzreiziet komentārā, kurš paņēma, vai labi kalpo.